Jā, bet nu, turpināsim par tematu par drošu ceļošanu, ko iesākām ar interviju ar Ārlietu ministrijas konsulārā departamenta pārstāvi. Un tieši šodien, 3. februārī, starptautiskās turisma izstādes Baltūra laikā notiks ekspertu viedokļu rinks atbildīgs turisma bizness, kā ceļot droši. Tajā pārunās, kā pandēmija izmainījusi turistu uzvedību un pieprasījumu, arī kādi ar ceļošanu saistīti riski pat labam ir novērojami. Studijā pie mums biznesa augstskolas turība, starptautiskā turisma fakultātes dekāns Alta prezidents Eriks Lingebērziņš. Labrīt. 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 Noteikti atgādināsim skatītājiem, ka Alta apzīmē Latvijas turisma aģentu un operātoru asociāciju. Tas akronīms organizācija, ko jūs vadāt. Diskusijas nosaukuma kontekstā tieši, kā jūs teikt, kas tad ir tas turisma, kāds turisma bizness šodien? Cik drošs un cik atbildīgs? Es teiktu, ka turisma biznesa, tad, kad viņš ir organizēts un labi pārvaldīts, tad tas ir tas veids, kā nodrošināt arī ceļotājiem drošu ceļošanu. Un tas ir tas, par ko mēs vēlamies runāt. Jo patiesībā nu, tā drošības tēma turisma kontekstā ir bijusi ļoti aktuāla vienmēr. Ir mainījusies tikai konteksts, kādā mēs runājam par drošību. Varbūt pirms 10 gadiem saistībā ar tādiem drošības riskiem atsevišķās Eiropas pilsētās ar terorismu atgadījumiem, mēs runājam par tādu fizisku drošību. Tad, protams, nāca pandēmijas laiks ar epidemioloģisko drošību. Un šobrīd mēs faktiski redzam to, ka nu, ir jārunā par tādu ceļotāju drošību no tāda organizatoriskās puses, jo jāsaka, ka pandēmijas laikā ir radusies tāda sajūta, ka nu, ir jāmeklē veidi, kā varbūt apiet regulējumu, jāceļot caur citām valstīm, un ir sākusies tāda kustība, kā rezultātā nu, cilvēki neapdomīgāk izvēlās ceļojuma organizatorus, nepārbauda, kas ir iekļauts cenā, nepārbauda kāda veida, nu, vai vispār tiek nodrošināta apdrošināšana. Un, tāpēc, lētāk nu, iznāk droši. Jā, sākumā tas, protams, var iznākt lētāk. Līdz brīdim. Un tas ir tas, uz ko mēs ļoti gribam vērst uzmanību, ka ceļošana tomēr saistās ar zināmiem riskiem, lai cik patīkam nebūtu. Tā ir pārvietošanās citu valstu, nokļūšana citās kultūrās, dažādu pakalpojumu izmantošanu un un nu, tas, ko mēs varam kā ceļotāji darīt, savukārt ir parūpēties maksimāli par to, lai tas izsapņotais, plānotais atpūtas brauciens tiešām tāds arī būtu, un lai ir kāds, kuram uzprasīt atbildību tajā brīdī, ja kaut kas no iecerētā nenotiek, tā kā mēs to esam plānojuši un gribējuši. Viņš ir gatavs atbildēt, protams, nevis tikai paņemt to naudiņu, piemēram, un pēc tam tā, nu tiec galā pats. Nu jā, un tas ir tas jautājums par to atbildības jautājumu, un kas ir atbildīgs ceļojuma organizētājs, un mēs ļoti aicinām un mudinām ceļotājus pirms veikt maksājumu iemaksu, nu, pārbaudīt un pavaicāt, kas tad ir šis ceļojuma organizētājs. Vai tā nav privāta persona, kur pārstāvot tikai sevi un savus intereses organizē ceļojumu? Jā, viņš var notikt arī labi, bet kas notiek tajā gadījumā, ja šis te organizators pazūd? Un tāpēc nu, laimīgā kārtā mums Latvijā tomēr ir izveidots šis te turisma operātora aģentu reģistrs, kur ir iespējams pārliecināties, nu, kas tad ir mana ceļojuma organizators. Un es teiktu, tas ir tāds pirmais solis tajā mirklī, kad ir pieņemts lēmums, ka izvēlētais ceļojums ir īstais. Nu, tad nākamais ir jautājums par to, cik atbildīgs šis ceļojuma organizators rīkojās un kādā veidā tiek atspoguļot tā informācija, ko es par naudu kā ceļotājs, ko maksāšu, ko es varēšu par to saņemt. Un kas notiek tajā gadījumā, ja ceļojums tiek atcelts, ja mainās ceļojuma datumi, vai ja man kā ceļotājiem nav iespējams kaut kādu iemeslu dēļ ceļot, vai man ceļojuma apdrošināšana vai paredzētais, nu, noslēgtais līgums paredz kārtību, kādā es varu atteikties no ceļojuma. Un šīs ir daudz tādi dažādi aspekti, kuri nu, ir jāņem vērā, bet reizēm, kā jūs sakat, nu, ieraudzīju, ka var dabūt pa 10 eiro lētāk, bet izrādās 10 eiro ir tā starpība, kas ir ietaupīta uz ceļojuma apdrošināšanu. Un tad, notiekot negadījumam, nu, tad tās izmaksas ir ļoti iespaidīgas. Skaidrs, ka nu, ceļošana ir kopumā, jebkurā gadījumā, mēdz būt tāds ļoti riskants pasākums. Kā jūs teiktu, ja cilvēks iet to ceļu, ka viņš tomēr izvēlās ar tūroperatora palīdzību šo savu ceļojumu organizēt, un gadās kaut kādas ķibeles? Cik bieži tas šobrīd varbūt ir tā, ka nu, tiešām katram var gadīties arī profesionāļiem, un cik bieži tomēr ir tādi gadījumi, kad nu, jūs redzat nekvalitatīvus pakalpojumus sniedzējus, ja, kur tiešām šī te, varbūt drīzāk apzināta nevērība vai neprofesionālisms ir pie vainas? Nu, šis tad ir tas jautājums, ko Latvijas turisma aģentu operātora asociācija dara, un kas viens no darbības tādiem prioritāriem virzieniem sekot līdzi tam,
kāda ir šī te pakalpojuma, piedāvātā pakalpojuma kvalitāte, cik atbildīgi izturās. Es kopumā teiktu, ka tad, kad mēs runājam par organizētiem ceļojumiem, ko piedāvā turisma operātori un turisma aģenti, mēs kopumā esam atbildīgi. Mums daudz vairāk nu, mūs uztrauc individuāli ceļotāji, kur paši dodās absolūti pārgalvīgos braucienos un mūs īpaši uztrauc nu, šie te nereglamentēti, organizēti ceļojumi, kurus organizē nevis licencētas turisma aģentūras, turisma operātori, kur attiecīgi uzņemās atbildību uzturot arī klienta iemaksātās naudas garantiju. Un nu, tie ir tie riski, par kuriem mēs arī mazāk dzirdam varbūt, jo nevienmēr viņi nonāk līdz mūsu uzmanībai, bet mēs redzam, ka šādas produktus tiek piedāvātas, diemžēl. Jā, nu, viena lieta ir šie kreisie, kā mēs teiktu, kreisie. Organizētāji, bet otra lieta ir cilvēks brauc pats, un to jau viņam nevar liekt. Nē, mēs arī… Viņam varbūt kā... alerģija pret turismu grupām un protams, organizētājiem. Protams, te gan jāpiebilst, ka organizēts turisms nav tikai ceļojumi turismu grupās, bet Precīzi. Mēs nekādā gadījumā, kā asociācija, neiestājamies pret to, ka nu, mēs gribētu mainīt ceļotāju paradumus un tagad visiem jābrauc tikai organizētos ceļojumos. Mēs cenšamies norādīt uz tiem ieguvumiem, ko dodoties organizētā ceļojumā var turists iegūt bezrūpīgu atpūtu, kad kāds par kaut ko, par visu ir padomājis patiesībā turistu vietā. Uh-huh. No tās pieredzes un no tā, kas šobrīd notiek, pat labam tiem individuālajiem ceļotājiem, kā jūs teiktu, kas ir tie aktuālākie riski, un tīri varbūt nu, kā pašiem jau laikus pamanīt un saprast, ka šis varbūt gala rezultātā nebūs tas sapņu ceļojums. Kam pievērst uzmanību? Es teiktu, ka jāskatās un jāklausās ziņas un starptautisko notikumu ziņas. Tas ir tāds viens ļoti labs indikators, kur var saprast, kas notiek pasaulē. Varbūt, kur ir tās vietas, kur šobrīd neizvēlēties savu galamērķi un atlikt. Un mums ir, kā jau šorīt arī šeit ir runāts, ļoti labs draugs un atbalsts, kas ir Ārlietu ministrijas konsulārais departaments, kurš tomēr apkopo regulāri un sniedz šos te ieteikumus un rekomendācijas. Un ja mēs salīdzinām varbūt sevi ar citām pasaules valstīm, tad ļoti bieži turisti Eiropā un citviet, nu, paļaujās uz šo te sniegto informāciju, un mēs, piemēram, pagājušā gada pavasarī, diemžēl, pieredzējām, ka mēs pēkšņi Latvijā nokļuvām nu, tajā galamērķu sarakstā uz kādu laiku, kur ieteica apsveriet, vai tiešām jūs gribat doties šobrīd uz Latviju un Baltijas reģionu saistībā ar riskiem, kādi ir saistībā ar Krievijas karu Ukrainā. Šobrīd tas laimīga kartā ir mainījies, un es teiktu, ka nu, mums ir dotas tādas paši rīki, tādas paši informācijas avoti, ko piedāvā. Šis te konsulārais departaments.